Aizdomīgo spiediena kritumu gāzes vadā Somija konstatēja svētdienas naktī. Bažās par iespējamu gāzes noplūdi cauruļvads tika slēgts. Izmeklētāji atraduši gāzes vada bojājuma vietu un secinājuši, ka bojāts arī sakaru kabelis. Izmeklēšanā iesaistīts Somijas izlūkdienests un robežsardze un gatavību palīdzēt paudusi arī NATO. Lai gan izmeklēšana ir vēl sākotnējā fāzē, viss liecina par to, ka noplūde nav negadījums. Somijas amatpersonas no tiešākiem komentāriem atturas, tomēr avoti drošības dienestos kādam Somijas medijam pauduši, kā aizdomās par uzbrukumu tiek turēta Krievija. Kā sociālajos tīklos raksta neatkarīgs aizsardzības analītiķis, pagājušo mēnesi netālu no gāzes vada konstatēta Krievijas kuģu klātbūtne. Lai gan vēl daudz kas ir jānoskaidro, septembra vidū mūsu Kaļiņingradas militārā stāvokļa rubrikā rakstījām par Krievijas hidrogrāfijas kuģa kustību Baltika-Nektora apkārtnē. Mēs nerādām ar pirkstiem, bet ļoti iespējams, ka Krievi novēroja cauruli. Pirms bojājumu konstatēšanas gāze tika eksportēta no Somijas uz Igauniju, no kurienes tālāk lielāko daļu bija paredzēts piegādāt Latvijai. Radītie bojājumi gāzes piegāžu stabilitāti neietekmē, taču var ietekmēt tās cenu, jo gāzes vada remonta darbi prasīs mēnešus. 77 km garais gāzes vads Baltika-Konektors stiepjas pāri Somu līcim un tika atklāts pirms 3 gadiem. Tas savieno Somijas un Igaunijas termināļus un atkarībā no pieprasījuma var piegādāt gāzi abos virzienos. Ja apstiprināsies ļaunprātīga rīcība, šī nebūtu pirmā reize, kad gāzes vads Baltijā piedzīvojis sabotāžu. Pērnu sprādzienos tika bojāti krietni lielākā gāzes vada Nord Stream cauruļvadi, izraisot vairākas noplūdes. Izmeklētāji Baltijas jūrā atrada sprākstvielu pēdas, un tolaik netālu no eksplozijas vietas tika konstatēta Krievijas kuģu klātbūtne. Par iespējamiem apdraudējumiem kritiskajai enerģētikas infrastruktūrai ne tikai Baltijā, bet arī Eiropā tiek runāts jau ilgāku laiku. Arī Latvijā norāda, ka ņemot vērā ģeopolitiskos apstākļus, tiek pievērsta pastiprināta uzmanība drošībai teritoriālajos ūdeņos. Kā pauž eksperti, uzbrukumu enerģētikas vai komunikācijas infrastruktūrai mērķis ir destabilizēt enerģijas piegādes Eiropai, kas var apgrūtināt cilvēku ikdienas gaitas. Paula Markusa, Latvijas televīzija.